Rīgas Stradiņu universitātes studentu medijas skaļāk, raidījums Talants tev līdzās, laimīgu jauno gadu. Studijā Tālvalds Kronbergs, kā parasti tehniski atbalsts Elvis Vežuks, un šodien mēs runāsim ar Olgu Jasuļaņecu. Pakāpeniski nosaukšu Olgas titulus RSU, studējošo pašpārvaldes padomes biedre, Latvijas studentu apvienības domniece, RSU komunikācijas fakultātes domniece, plus vēl izrādījās, kā arī Runā TV reportiere, čuksti skaļāk, lai visi čukstus dzird. Nu, vienmēr sakot, talantu iemiesojums visās iespējamās frontēs. Sākumā par talantiem parunāsim, un tad ķersimies, protams, arī klāt vienam no izaicinājumiem, kas sagaida daudzus studentus Stradiņu universitātē. Tā ir studentu zinātniskā konference. Tur ir divi virzieni – medicīna, vienkāršāk sakot, un komunikācija, ļoti vienkārši sakot, bet par to nedaudz tālāk. Slavenā māte Google man palīdzēja gatavoties tikšanās reizei, un lūk, ko es atradu. Portāls Jelgavniekiem LV, 2014. gads, virsraksts Jelgavā iemirdzas jaunās zvaigznes, zvaigznes pēdiņās, raksta autori ir Solvita Cukuri, un klausieties. Sestdienas vakarā Deju centrs Cukurfabrika uz 3 stundām pārvērtās par konkursa Jelgavas jauniešu talanti 2014 fināla skatuvi, uz kuras savus daudzpusīgos talantus demonstrēja pilsētas jaunieši un grupas. Konkursa otrajā kārtā savus talantus žūrijai un skatītājiem 12 priekšnesumos demonstrēja 25 jaunie mākslinieki. Un tad rezultāti. Pirmā vieta nominācijā labākā skatuves runa – Olga Jasuļaņeca. Skan aplausi. Olga, tu mums arī demonstrēsi kādu talantu. Varbūt kādu zejoli no galvas zini. Jā, es gribu pateikt pirmkārt labvakar, dārgie klausītāji, mūsu Facebookā. Laimīgi jauno gadu, jā, starp citu visiem. Jā, un par tiem talantiem, tik tiešām tas laikam bija viens no maniem pirmajiem dzīves tādiem tādām nominācijām, ko esmu ieguvusi, ko es esmu iemācījusies, un varbūt var kādu dzejolīti, jā, pastāstīt, nav ir pasākumu. Mēģinās tagad? Var mēģināt. Jā, nu mēģini, jā, protams, tas, ko tad mēs runāsim, kā tas ir uzstāties. Aizdedziri, manī dzirksteli, vai iemet man klēpī ogli, un vēro, kā ar prieku, liesmām paklausu. Tās mani lēni lobīs un mocīs, pa vienai kārtai kā sīpols. Tālāk es gan neatceros, bet ievads bija skaists. Ievads bija skaists. Manuprāt, dzejā ir tāds viens tāds riska mirklis, kad tu savu personīgo to izjūtu nu, sāc parādīt citiem, un tad sanāk, ka tu esi tā kā atkailinies, jā, tu skatos priekšā stāvi ar savām sajūtām par dzēju, to izbaudi, bet tas jau arī savā ziņā varbūt arī kā darbs. Kas tev mudināja tieši ar dzēju uzstāties? Man gribējās piedalīties šajā te konkursā, pārbaudīt savas zināšanas, un es ļoti ilgi domāju, kurā tad man nominācijā varbūt labāk sliktāk uzstāties, kurā nevajadzētu apkaunināt sevi vai kurā varbūt vajadzētu. Tad es nolēmu pamēģināt skatuves runā, jo es tajā laikā es rakstīju dzeju. Lūk, jā. Vēl viens talants. Jā, es rakstīju dzeju, man bija tāds neliels hobijs. Un tad es nolēmu vienkārši vienu savu dzejolīti parādīt plašākai auditorijai, un tā visa aizgāja līdz tam listām zvaigznēm. To dzejoli, ko tu tagad klasīji, tas arī tas, bija? Tas nav man, diemžēl, dzejolis. Nē, ne, tas vienkārši ļoti patīk dzejolis, ko ir sarakstījis viena man klases biedrene. Ā, tad tomēr jā. Tas nav, teiksim tā, Rainis vai Puškins? Nē, vai nav, tas... šis nebija Rainis. Parasti, nu, man šķiet, ka parasti ar dzeju aizraujas meitenes. Vismaz lielākā daļa meiteņu ir klades.
Nezinu, vai tev bija klade, kurā ierakstīja dzejoļus? Man klade bišķi vēlāk parādījās. Sākumā man bija lapiņas, ko es nodevu skolotājai kā mājasdarbs, un tad man parādījās arī kladīt. Lūk, uz to es arī sarunu virzu, ka arī skola un literatūras skolotājs vai vismaz valodas skolotājs atstāja bieži iespaidu. Kā bija tev? Tu pati zināji bez visiem stimuliem no skolas puses vai tev tas mīlestības dzēja un arī mēģinājumi uzstāties pašai? Tā kā? Es neteikšu, ka tā bija literatūras varbūt skolotājs, kaut kāda iniciatīva un mudinājums man iestumdīt šajā te visā dzējas rakstīšanas procesā. Es esmu liela tā kā savas pilsētas patrioti un mums katru gadu septembra mēnesī ir liela tā kā tās liels konkurss, dzejas konkurss, kur skolēni raksta dzejas un vēlāk arī iesūta. Šis te pasākums manā skolā bija obligāts visiem vidusskolā. Un tad vajadzēja rakstīt dzeju, parādīt savus prāts un atbilst tai tematikai, kas bija izvirzīta noteiktam gadam. Atklājot sevī talantu. Es nedēļšu, ka tas ir mans talants. Tomēr tā kā tā bija vairāk kā aizraušanās, ko kaut kādā varbūt piespiedu kārtā es kaut ko darīju, jo ja nebūtu varbūt kaut kāda tāda konkursiņa, kur vajadzēja kaut kā izpausties un rakstīt kaut kādā noteiktā formā, tad varbūt es to nedarītu un nemēģināt šajā jomā pat sevi demonstrēt. Jā, teiksim, tā bija tāda aizraušanās un tagad to esi likusi mierā. Jā. Pagāja tas vecums. Skaidrs, dzeja kā vecuma parādība. Tu nejauši jau pieminēji, ka stāsi par skolu un par dzimto pilsētu, bet nenosauci dzimto pilsētu vēl. Pilsēta izaugsmē, Jelgava. Pilsēta izaugsmē. Kā ierasts līdz šim, un es ceru, ka mēs to arī turpināsim raidījumā, talants tev līdzās, mēs klausāmies tikai un vienīgi viesu izvēlēto mūziku, un arī Olga ir centusies, saraksts mums ir. Ja mums ir stāsts par dzimto pilsētu, tad pirmais sarakstā ir Tirkijas bands, Jelgavas regejs. No vienas puses viss ir skaidrs, bet no otras puses, kāpēc tieši šī grupa? Jo ar Jelgavu jau laikam ir vairākas citas arī saistītas. Citas saistītas tieši tā grupas. Šī grupa ir tīri jelgavnieku grupa. Četri jaunieši, tagad jau gan pieaugušie vairāk uz to vecumu pusi iet, kas raksta dzeju Jelgavai, kas komponē dziesmas Jelgavā, kuriem ir vairākas dziesmas veltītas tieši Jelgavai. Viņi mūsu pilsētā ir ļoti atpazīstami un viņus aicina uz dažādiem pasākumiem izpildīt viņu populārākās dziesmas par Jelgavu. Viena no tādām ir Satiksimies Jelgavā. Šoreiz es viņu neizvēlējos, jo šī ir bišķi jaunāka dziesma. Bet mēs arī satiksimies kādreiz Jelgavā varbūt. Kādā Jelgavas pasākumā noteikti droši. Bet jā, un tad es izvēlējos šo dziesmiņu. Viņa viena no jaunākajiem, ko arī ir uzrakstījis viens Jelgavas skolēns. Jā, no tā vien dzejas konkurss. Tad laižamies regijā. Laižamies. Latvijā krāša vietu nemazums, katrā to mums tā ir savējā. Visi tev paču stēšu par to, kurā ir tikpat mana kā tavējā. Un ja esi no kuris ceļnieks, uz Latvijas sirdī te dodies viens. Kur lielu pēc krastās tev paraku pils, tu Jelgava vecuma brīd padoties. Jelgava tā ir manējā, jā, tava ka tā ir tavējā. Jelgava tā ir manējā, jā, tava ka tā ir tavējā. Bet katram no mums tā ir savējā. Es klusi paču stēšu par to, kura tik pat mana kā tavējā. Jā, esi no kuris ceļinies, uz Latvijas sirdi, tad toties viens. Kuru lielu mēs krastās tā mana kā pils, tu Jelgava vecumā bet par to dies. Jelgava tā ir manējā,
tā ir savīga. Rīgas Stradiņu universitātes studenta medijas skaļāk raidījums talants tev līdzās. Studijā Tālvalds Kronbergs, tehniski atbalsta Elvis Vežuks un šķetinām talantus ar Olgu Jasjuļaņecu. Vairākus tavus titulus jau nosaucu. Nejauši arī aizķērām Runā TV, kuras pieļau iespēju tās daļu runāšanas iemaņas vislabāk nodara, vai arī tur tā daļā runāšana mazāk, tur vairāk proza ir vajadzīga? Tur laikam vairāk ir proza tiešām vajadzīga. Un konkrēta situācija konkrētā vietā, katra situācija ir, protams, nodara visas zināšanas. Nav tā, ka dzīvē kaut kas paiet neredzot un pēc tam dzīvē tas nenodarēs. Viss nodarēs kādreiz un es nezināju, ka tagad es darbojoties Runā TV, to izmantošu. Es pat nebija par to aizdomājis, es īstenībā. Kad šīs te zināšanas, ko man ir iemācījuši tā laika režisori un cilvēki, ar kuriem es sadarbojos tieši daļrunāšanā, kad viņi ir iemācījuši to, ko es tagad daru šeit Stradiņos. Režisori? Kas tie bija par režisoriem, kas tev kaut ko mācīja? Nu, vienmēr kādam talentam aiz kāda talenta, tā saucamā, slēpjas cilvēki, kas zina par to vairāk. Un mums ir Jelgavā tāda viena fantastiska režisore, Vija Zelmane, kas šogad svinēja savu 80 gadu jubilēju, bet viņa ar savu laikam to tiešām talents ik visā, ko viņa dara. Un viņi ļoti daudz, ko man iemācījuši tieši šajā daļrunāšanā, kā pareiz runāt. Un varbūt pateicoties viņai, esmu ieguvusi šo te nomināciju labākā skatuves runa. Tas nebija tā, ka tu vienkārši gāji uz konkursu, nu, kā mērķi teikt, uz dūlo, izmēģināšu, tur bija gatavojusies. Tur bija atlases kārta pirms tam, kurā atlasīja labākos no labākajiem. Un tad jau uz finālu jau tur mēģināja mūs visus aplobīt kā, līdz ideālam. Un tas nozīmē, ka tā bija tāda mērtiecīga rīcība. Vismaz man tāda sajūta rodās. Nu, varbūt jā. Vai studijas Stradiņu universitātē bija arī mērtiecīga rīcība? Vai, teiksim, tu tā vienkārši, nu, okay, es dabūju to balvu par dzejoli, bet tagad es uz prozu pāriešu un tad vairāk kur dokumenti jālas un komunikācija teorijas un tādas lietas. Jā, īstenībā es neesmu strateģisks cilvēks, tā kā man nav izplānota dzīve pa gadiem uz priekšu, bet tā joma, kurā es vēlētos studēt un ko es vēlos darīt tā kā nākotnē, viņa, protams, bija laika gaitā kopta un attīstīta un pārbaudīta, vai tiešām tas, ko es vēlos darīt nākotnē, ir tas, ko es tiešām gribu darīt nākotnē. Un kaut kādā ziņā jā. Es uz to gāju mērtiecīgi un es zināju, ko es sevi redzēju kaut kādā noteiktā vietā un tā es ir atnāks līdz Stradiņiem, līdz komunikācijas fakultāte bija uzreiz zinām, vai tas ir pareizi un skaisti runāt arī juridiskajā fakultātē, manuprāt, ļoti noderētu. Lieta bija tāda, ka dzīvē es biju vairākās organizācijas kā brīvprātīgā darbojusies un tieši komunikācijas un mediju joma bija vienmēr tā, kurā man cilvēki deva iespēju izpausties, sadarboties un veidot šīs kaut kādu paziņu loku, attīstīties, un tad man šī joma iepatikās, un tā es arī nolēmu mācīties tālāk un attīstīt to daudzreiz profesionālāk. Man pēc tā, ko es tikko dzirdēju, uzreiz nāk prātā otra dziesma, kur tu esi izvēlējusies par nepadošanos, tā latviskošu to Never Give Up. Iespējams, ka tas arī bija iemesls, kāpēc tu izvēlējies par nepadošanos. Nu, es esmu tāds savu veidu dzīves cīnītājs. Es kaut ko esmu izlēmusi darīt vai kaut ko esmu uzņēmusies, es vienmēr to izdarīšu līdz galam, lai arī ko tas prasītu un lai arī cik tas smagi būtu. Un mana tā kā iepriekšējā dzīve, tagad tā padomā, ir bijis tāda savu veidu cīniņš ar kaut ko, ar sevi, ar saviem paziņiem, kolēģiem, izraušanās kaut kur, tāpēc never give up, jā.
Nepadosimies. Nepadosimies, tieši tā. Rīgas Stradiņu universitātes studenti medijas skaļāk, raidījums Talants tev līdzās, studijā Tālvalds Kronbergs un Elvis Vežuks, un šoreiz uz sarunu esam uzaicinājuši talantu iemiesojumu Olgu Jasiņanicu, kurai ir laiks daudz kam. Viņa ir gan RSU studējošo pašpārvaldes padomes biedri, gan Latvijas studentu apvienības domniece, gan RSU komunikācijas fakultātes domniece. Runā TV jau mēs parunājām. Saki man lūdzu, kad tu mācies? Pa vidu visam. Pa vidu visam? Es kā ikdienā smejos, es ikdienā ceļoju no Jelgavas uz Rīgu, no Rīgas uz Jelgavu, un man ir vesela stunda laika, lai kaut ko darītu. Tad es vai nu pamācos, vai uzrakstu kādu eseju, ievadiņu, padomāju par kādu eseju. Tad starp studijām gadās ļoti daudz pārtraukumu, dažreiz gari,
Un tad tur es pamācos vienmēr kaut kā. Brīvdienas ir ļoti fantastisks laiks, lai mācītos. Sestdienas, svētdienas, dažreiz jāvelta studijām. Nu, tā arī sanāk mācīties. Bet diezgan piepildīta dzīve. Nav tā, ka tu tajā pašā vilcienā braucot, domā, ups. Nav ko darīt. Nu, ja godīgi teikt, dažreiz ir tā, ka tev ir kādas divas, trīs dienas brīvas, ka tu esi atslēdzies no visiem darbiem un tu teiki, savu esi pateicis, nē, es nedarīšu. Tev paliek garlaicīgi no tā, ka tu sēdi mājās, tu skaties televizoru, tu esi izrunājies ar vecākiem par visu jau. Tu esi jau pazvanīt visiem saviem radiniekiem, izrunājies arī ar viņiem. Un tad jā, un tad tu sāc tā kā zīlēt, ko lai tagad es padaru. Mēs jau gandrīz pārcēlāmies uz pārvirzījāmies uz sarunu par dzīvi Rīgas Stradiņu universitātē. Man bija tāda maza piezīme. Tu piedalījies vai kandidēji, vismaz kandidēji uz jauniešu Saeimu. Tas bija... Arī piedalījos. Divus gadus pēc kārtas. Gan kandidēji, gan piedalījies. Es vienmēr abrīnojis, gan es saprotu, ka tur pārsvarā ir vidusskolas, bet arī laikam vecāki jaunieši. Līdz 21. gadam. Pastāsti par to. Es abrīnojis šo uzņēmību. Vispirms ir jārada ideja. Jāiesniec ideju, tad par to ideju balso tavi Facebook draugi vai arī... Vai draugiem LV, jā, draugi. Un tad atbilstoši konkursa kārtībai šajā Saeimas administrācijā ir saraksts ar cilvēkiem, kuriem ir visvairāk balsu, vismazāk. Tad šie te pirmie 100 cilvēki, kas ir pēc balsojuma pirmie, viņi iegūst šo te... nezinu, titulu vai... Starp jautājums, tad tu divas reizes esi tikusi ar savu ideju simtniekā, vai kā? Kandidējusi trīs reizes. Kandidējusi trīs reizes. Pirmo gadu es bišķi biju tāda stūbeli, var tā teikt, neizdarīja. Tā kā viš nobijos, tā kā es netiku simtniekā, bet es varbūt kaut kādā veidā nelabēju savas idejas. Es tā kā baidījos varbūt no kā, no kaut kā, nezinu no kā, bet jā, un otrajā un trešajā gadā, kad es kandidēju, es jau bišķi vairāk uzdrīkstējos, tā kā pateikt, ka jā, es gribu kļūt par jauniešu Saeimas deputātu. Bet tas ir arī tas otrais, trešais gads bija saistīts, ka tu vairāk piedomāji pie pašas idejas vai arī, nu, tā ko moderni sauc par menedžmentu, kā tās balsis savākt? Varbūt gan, jo man veidojas tās draugu lokas, paziņu lokas, kas ir bijušajā jauniešu Saeimā, kas ir satikuši pēc tam daudz cilvēks un kuriem tā kā paplašinājuši šo redzes loku tieši politiskajā tādā ziņā un man arī gribējās kaut ko tādu darīt, un man bija 15 gadi, kad es pirmo reizi nokļuvu Saeimā, un man likās, es nekad tur neesmu bijis, tad kāpēc, kad es nevaru to darīt? Un tā es arī, un pēc tam, tā kā, lai tu tur iekļūt, tev vajag tās balsis dabūt, tad, protams, sāc zvanīt visiem saviem draugiem, radiem, paziņām, šeirot ziņas, postot visu laiku ierakstus, veidot sociālā vidē, un tā tu arī tur nokļūsti. Tu nokļuvi jauniešu Saeimā. Jā. Un? Kas tur notiek? Īstenībā tā ir tā kā izspēle vienai deputātu dienai Saeimā. Kā viņi pavada savu dienu? Mums ir četras, ja nemaldos, komisijas. Ir Izglītības un kultūras komisija, Eiropas komisija, cilvēku aizsardzības komisija un tā ceturtā komisija viņa katru gadu mainās atbilstoši tematikai. Vienu gadu tur bija par Latvijas simtgadi tika runāts, un otru gadu es neatceros, par ko īsti bija tā runa. Un tad jā, un tad mums ir tāds mazās komisijas, kurās mēs apsēžam tās visas jauniešu idejas, ko vada nopietni deputāti. Es esmu bijusi abus gadus Izglītības un kultūras komisijā, ko ir vadījusi Ilze Viņķela. Un tu pat varēji izvēlēties komisiju? Jā, es pat varēju izvēlēties vienkārši tās tēmas, tās idejas, kurās es biju iesniegusi, viņas bija saistītas ar šo te nozari. Un līdz ar to es teicu, ka, nu labi, lai ir jau, ja ideja tajā jomā, tad ja, lai arī es būtu tajā pašā komisijā. Jo tā arī komisija vis tuvāk man ir, jo es arī mācos ikdienā, vidusskolā mācījos. Un es
par to var vairāk arī runāt un diskutēt. Viņi ir visāpīgākā jauniešiem. Apbrīnojami. Jā, un tad mēs parunājām, tur izpiedām idejas, un tad vēlāk jauniešu saimas veidot tā kā deklarāciju, ko pēc tam apstiprina jauniešu saimas deputāti beigās, dienas kārtības beigās, un šī te deklarācija, kas tiek apstiprināta jauniešu saimā, viņa tiek aizsūtīta visiem nopietnajiem saimas deputātiem, ko jau Latvijas pilsoņi ir ievēlējuši. Nu, skolēnu balsojums jau, manuprāt, arī labs. Tomēr, ja tu savāc balsi, saorganizē savu grupu, tā ir ļoti laba pieredze. Vai tas nozīmē, ka tu kādreiz gribētu arī ar nopietnajiem deputātiem kopā strādāt un iet politikas ceļu? Es esmu par to domājis, man ļoti daudz cilvēku par šo ir jautājuši. Neteikšu, ka es ļoti, ļoti gribu, ka tas ir mans dzīves sapnis šobrīd. Ja man būs tāda dzīvē iespēja un ja man būs resursi, kas atļaus to realizēt, tad varbūt es arī pamēģināšu savas iespējas un zināšanas šajā te jomā arī. Bet man ir labs starts un ieskats tajā, ko es uzskatu vismaz tā, kad es saprotu jau apmēram, ko dara šie te cilvēki. Nu, pēc studijām Stradiņu universitātē tev būs vēl vairāk cilvēku, kurus tu varētu apzvanīt un, teiksim, tā nošērot. Pēc visa tā, ko es tikko dzirdēju no tāva dziesmu saraksta, man nosaukums She's crazy, but she's mine, manuprāt. Alex Sparrow, es pat nezinu, vai prasīt tavu komentāru, manuprāt, vienkārši. Mēs katrs cilvēks esam bišķi traks dzīvē, tāpēc. Tāpēc, lai skan Alex Olga, Sparrow. Olga, nākamā saimas deputāte. Iesvēju. She's crazy, but she is mine. Damn, I lose my mind. She's dancing every night, singing sha-la-la-la. Crazy, but she is mine. Damn, I lose my mind. She's dancing every night, singing sha-la-la-la. The kind of girl who really loves to dance. She loves to mess around with her friends. Wanna love her now, wanna love. Every stranger, she loves to get her ass in any danger. Love her now, wanna love her now. I wanna make her be my girl. She's crazy, but she's mine. She likes to run from troubles in her high heels. She loves McDonald's and she hates Beverly Hills. Wanna know her now, wanna love her now. I wanna make her be my girl. Heartless princess on the throne. She loves to dance and fall asleep alone. Wanna know. She's crazy, but she's mine. Damn, I lose my mind. She's dancing every night, singing sha-la-la-la-la. Crazy, but she's mine. Damn, I lose my mind. Dancing every night, singing sha-la-la-la-la. She's dancing every night, singing sha-la-la-la. Crazy, but she is mine. Damn, I lose my mind. She's dancing every night, singing sha-la-la-la.
Rīgas Stradiņu universitātes studenta medijas skaļāk, raidījums Talants tev līdzās, studijā Tālvalds Kronbergs, tehniski atbalsta Elvis Vežuks un šķetinām Olgas Jasjuļaņecas talantus nākamā. Bet šobrīd tepat vēl kopā ar mums mirstīgajiem Rīgas Stradiņu universitātē. No jau tik traki. Es ņemšu par palīgiem, ja nu kas tā kā. Par to jau mēs sarunājam. Principā, klausītājiem to nevajadzēja zināt, bet nu labi. Lai mēs būsim atklātā komanda. Māte Google man atkal ir palīdzējusi. Jo tāda neliela intervija atrada ar tevi Rīgas Stradiņu universitātes studējušo pašpārvaldes lapā, ja nemaldos. Okay. Un tur tu kandidēji, tu atbildēji uz jautājumiem. Un tur pats jautājums bija mini trīs lietas, kas būtu jāuzlabo Rīgas Stradiņu universitātē. Jā. Un pirmā, printeri un drukāšanas kvalitāte. Tad būtu reklāmai jābūt, ka RSU nav tikai veselības aprūpes universitāte, bet šeit studē arī sociālās zinātnes. Un trešais bija ēdiena kvalitāte ēdnīcā. Nezinu, nebija norādīts, kurā gadā. Tu esi minējusi, tas ir šī gada lozungi. 16. gada lozungi. Tagad ir sācies jauns gads, 17. gads. Kaut kas ir mainījies šajos trijos punktos vai ar to kvalitāti ēdienu? Pie reklāmas komunikācijas departamentam jāsaka paldies, ir sākt strādāt un sosbloks ir tiešām tiek pozicionēts vairāk reklāmā un vienkārši kāds šie punkti radās no dzīves, jo kad tu saki, ka tu mācies Stradiņos un to saka, ka tu būsi medmāsiņa nākotnē, es tādu saku, nē, es būšu komunikācijas un medijas speciālists. Un tad, nu, jās tev pārstu un slimnieku. Kāds sakars ar medicīnu, es tādu, nu, tu ne tikai ir veselības aprūpe pēdējos gados un diezgan stabils tas kodols arī sosplokam. Par printeru kvalitāti un ēdieniem, laikam tas būs, nerunāsim, nekomentēsim diezgan plaši, bet nu, dažreiz ir gadījies, jā. Tad es domāju, ka daudz cerēsim, studenti, kas klausās jā. Mūsu, vienkārši zina, par ko es runāju. Par to reklāmu pilnīgi piekrītu. Man arī bija šāda situācija, kad man ir jautāts, vai es ārs būšu. Jā, tam es piekrītu par printeriem. Drukāšana man nav pieredze par ēdienu kvalitāti. Bieži vien jau ir tā, nu, jāskatās vienkārši, ko tu izvēlies. Jā, bet tas, protams, arī galvenais jautājums. Bet kopumā, manuprāt, Rīgas Stradiņu universitāte, tu esi tādos amatos, kur faktiski var ietekmēt lietas. Jā, piemēram, komunikācijas fakultātes domniece, lai arī godīgi saka, man nav nojausmas, ko dara domnieki. Varbūt tu mums apgaismos nedaudz kādu darbu domnieks ir tāds specifiku. Cilvēks, kas piedalās domas sēdēs, kas ir pasniedzējis starpā, ko, respektīvi, tie pasniedzēji, kas mums māca, viņi ir ietilps domē. Tā kā automātiski jau. Ne visi, bet tur ir kaut kāda titula noteikti, kā pēc kādiem kritērijiem pasniedzēja ietilpst šajā domē. Un tad mēs kā domnieki novērojam šos te procesus, kā viņi tiek pieņemti, cik tie ir leģitīmi, par ko tiek runāts un vai tiešām tas, kas tiek apspriests, vai tas ir svarīgi un tā kā pozicionēt arī studentu viedokli kaut kādās jautājumos ir tāda rodas, kā arī pasniedzēja jautājumu mūsu viedokli kaut kādos jautājumos, kas ir svarīgi, kā arī, ja pieņemsim studentiem ir kādas problēmas studijās vai pasniedzējiem nesaskaņas vai kā cita problēma, ko var risināt studējošo pārstāvis, tad viņi var vērsties pie savas fakultātes domniekiem, jo šādi domnieki ir visās fakultātēs Stradiņos, vai arī studējošo pašpārvaldiet un izstāstīt savas bēdas, un mēs mēģināsim tās atrisināt. Pēc būtības, ja komunikācijas fakultātes students kaut ko konstatē, ka tā ir problēma, vai viņam liekas, ka tā ir problēma, pirmais ceļš tad varētu būt pie tevis. Jā, es tieši gribētu papildināt, ka ja ievēro to hierarhijas procesu, kad neiesim uzreiz pie dekāniem, nebļausim, kad mums visi slikti, tad sāksim ar to mazāko, ar studentiem, un tad, ja studenti nevarēs šo te problēmu atrisināt, vai mēs nebūsim kompetenti šo problēmu atrisināt, tad vēršīsimies pie augstākiem šīm personām, bet
Bet hierarhiski, jā, lai sākumā varbūt cilvēki atnāk studējuši pašpārvaldi vai pie domniekiem vēršas, un tad mēs mēģināsim viņiem palīdzēt. Tas varētu būt arī sāpīgs temats, un tomēr es tev pajautāšu, mūsdienās jau ir tā, nu, ja es pa kaut ko maksāju, tad es sagaidu, ka kaut kas automātiski būs, un ja tas neattiecās uz mani, tad varbūt es par to arī nedomāšu. Un tad es to lieku visu vienā katlā ar to, cik tad aktīvi ir studenti, kādi ir tavi novērojumi, vai vienkārši tā, kā atnākam, nu, ne gluži atsēžam, bet, nu, mācamies, tas, kas mūs interesē, to mēs paņemam, bet, nu, to, kas it kā uz mums neattiecās, tad mēs to laižam. Kaut kādā ziņā es piekritīšu, jā, tā varbūt ir, bet, ja skatās no tādas puses, kad es maksāju par savām studijām, man varbūt ir tiesības pieprasīt kaut kādā veidā par to kvalitāti, ko es maksāju. Bet, ja runā par, protams, tur ir tā kā koks divos galos, un tu nevari pateikt, jā, tas tā ir, un nē, tas tā nav, jo katra situācija, kas ir kā problēma situācija vai kā krustceļš, tad uz viņu vajag pastīties, izrunāties, atrast kaut kādas to background tai situācijai un saprast, bet ja runā par tādu kā sabiedrisko aktivitāti, iesaistīties studējušo pašpārvaldēs vai kaut kādās organizācijas, kas ir vairāk saistīts ar tieši to studentīs pusi, tad sociālo zinātņu studenti varbūt nav tik aktīvi, kā veselības aprūpes studenti, bet tas nav šķērslis citiem studentiem, kas vēlas būt aktīvi un iesaistīties šajā te visā studentīs dzīvē, jo kad tad vēl, ja ne šajos te zelta gados dzīves būt šajos te procesos un redzēt to visu no šīta studentu acis, ja var tā teikt. Jā, zelta dzīves gadi. Labi, tad man jāpiedāvā nākamais gabals no zelta saraksta, kur tu esi sastādījusi. Man sarakstā ir Ksenija Sidorova. Man uzrunāja varbūt, es neesmu varbūt tik liels akordeona fans, bet tieši tas, ka viņa ir kopā ar BBC Nacionālo Velsas orķestri Libertango, un tas ir tāds brīnišķīgs piemērs, nu, kā mēdz vienkāršā valodā teikt, cilvēks, meitene, sieviete izsitusies. Vai tev arī kaut kas piebilstams? Nē, vienkārši varbūt šeit rodas jautājums, kāpēc tieši tāds skaņdarbs. Ja tu vari paskaidrot. Nu, es neteiksim tā, ka es slēpju to baigi, to zinu kaut kāds noteikts draugu un paziņu loks, bet bija viens divs posmas, es esmu spēlējis akordeonu. Jā. Tagad tas nāk gaismā. Un līdz ar to šī te akordeona, nu, man ir māsa, kas šobrīd arī citīgi cenšas mācīties. Māsa Ksenija? Nē. Es ceru, ka nākotnē es varēšu arī šajā listē ielikt viņas vārdu, bet šobrīd, jā, savā mūzikas listē man ir daži skaņdarbi, kas varbūt nav tipiskas dziesmas, bet ar akordeonu skaņām piepildīt un melodijām, jo ikdienā vairs nespēlēju, tāpēc ir tāda nostaļģija dažreiz atcerēties tos gadus, kad mācījos. Tā kā
Rīgas Stradiņu universitātes studentu medijas skaļāk raidījums Talants tev līdzās, studijā Tālvalds Kronbergs un Elvis Vežuks, un jau esam atšķitinājuši ļoti daudzas Olgas Jasjuļanicas talantus nāca gaismā raidījuma laikā. Vismaz divi talanti. Runā TV talants, jā, nāca gaismā un akardionu talants. Bet nu tagad ķersimies tam talantam, kas bija arī viens no mūsu šītienas sarunas iemesliem patiesībā. Organizatoriskais talants. Es domāju, ka tu jau pastāstīji par jauniešu saimu. Viena lieta ir ideja, bet otra lieta ir savākt balsotājus. Un teiksim, tādā legālā un saprotamā veidā. Un organizatoriskais talants, domāju, ka daudz Stradiņu universitātes studenti arī ir saņēmuši no fakultātes sekretāras ēpastu ar aicinājumu izmantot iespēju piedalīties starptautiskajā studentu konferencē sociālajās un veselības zinātnēs. Jā. Skan ārkārtīgi nopietni stāsti, lūdzu, kāpēc kādam studentam vajadzētu piedalīties. Pēc tam angļu valodā. Angļu valodā, tāpēc, ka tā ir starptautiskā studenta konference, kas notiks jau trešo gadu pēc kārtas. Šogad viņa būs 5. aprīlī Rīgas Stradiņu universitātes galvenā ēkā, Dzirciem ielā 16. Kāpēc studentam piedalīties šajā konferencē? Pirmkārt, tas ir fantastisks ieraksts CV, kad students ir nodarbojis ar zinātnisko darbību tajā jomā, ko viņš ir studējis. Tā ir vēl, tas ir iemesls paplašināt savu redzesloku tajā jomā, ko tu studē, jo, ja tu šķirsti kaut kādas grāmatas un lasi teorētiķu analīzes un vērtē viņu kaut kādas darbības un tekstus, tad tā ir lieliski iespēja saprast varbūt kaut kādus nozeres elementus, šīs, pieņemsim, es mācos komunikācijas zinātni, tas nozīmē, ka man ir iespēja izvēlēties kaut kādu nozari, kur es gribu papētīt un izpētīt varbūt kaut kādus argumentus, kāpēc tā notiek, kāpēc tieši tā nes savādāk un salīdzināt pētījumus kaut kādus. Zinātniskā darbība ir laba lieta, jo varbūt tieši tu kāds no klausītājiem vai no šiem konferences dalībniekiem būs topošie zinātnieki tajā jomā, ko viņi uzskata par savējo. Bet tā angļu valoda daudzas varbūt saka, jā, nu es nezinu, kādu tur priekšmetu ārkārtīgi, man latviski tas viss ļoti labi izdodās. Jā, angļu valoda, diemžēl, Nē, par laimi varbūt, tas ir labs izaicinājums. Diemžēl, par laimi, jā, tas ir labs izaicinājums, bet ja mēs vēlamies, nu, Latvija ir liela tik, cik viņa ir liela, un ja mēs vēlamies konkurēt, ja mēs runājam visu laiku par konkurenci, 21. Gadsimts ir konkurence un tā, tad ja mēs vēlamies konkurēt, ja mēs vēlamies parādīt savu kaut kādu pilotāžu, tad mums jāiemācās ir angliski arī aizstāvēt kaut kādus viedokļus, un nav runa par to, ka tas ir Latvijā un Anglijā, angļu valodā, bet tu varēsi braukt arī uz Vāciju, uz Franciju vai uz citu Eiropas valsti, un arī piedalīties tur konferencē, tur arī būs angļu valodā. Tā ir viena no tām valodām, kas ir globālā, un tajā, nezinu, vai tas ir stereotips vai nē, bet jārunā ar visiem. Līdz ar to tas ir mērķis izrauties augstāk, Latiņ. Saki, vai ir arī kāds, teiksim, konsultants, pie kura var vērsties, teiksim, ar kaut kādiem šaubu jautājumiem? Kādā tieši kontekstā? Piemēram, tagad kāds ir padzirdējis, ka ir konference, viņš lauza galvu, bet nu, tas jau bija tikai tāds nu, studiju priekšmeti ietvaros tāds gabaliņš, tas nekas īpašs nav. Kurš to novērtēs? Kurš pateiks, ka ar šo darbu tiek cauri uz konferenci? Jā, tātad darba tēzes. Katrs students iesūta savas darba tēzes līdz 10. februārim. Tas nozīmē vēl veselu mēnesi. RSU studējušo pašpārvaldes e-pasti ir atvērti un konti ir atvērti tēžu pieteikšanai. Un vēlāk katrā komisijā, katrā šajā te sekcijā saucamajā būs
žūrijas izvērtēšanas komisijas locekļi, kas šos te darbus pārlasīs, izteiks savu viedokli, vai viņi ir gatavi pieņemt iet tālāk uz šo te galveno dienu 5. aprīlī, kas būs, un cīnīties par galvenajām balvām. Tad ir arī tāds konkursa elements. Nu, varbūt bišķi ir, jo tomēr ir pirmās trīs vietas. Katrā sekcijā tiek noteikts pirmās trīs vietas. Jā, un nu, balvas ir labas. Es pasklusēšu, kas tās pa balvām, bet nu. Nosaukumā ir vārds starptautiska. Starptautiska, jā. Atšifrē vārdu. Starptautisks, ko tas nozīmē? Vai sabrauks lietuvieši, igauņi, poļi? Vai arī vienkārši starptautisks ir daļ tā, ka ir angļu valoda? Kur tas iemesls? Iemesls ir tāds, jā, tas ir, protams, angļu valoda, tas ir viens no iemesliem. Otrs iemesls ir tāds, kad pēdējos, šī, kā es tev iepriekš minēju, pie šī konferences notiks jau trešo gadu starptautiskā līmenī. Un šajā konferencē piedalās studenti, kas ir no Austrumu zemēm, no Rietumu valstīm, kas atbrauks šo konferenci, jā, un aizstāvēs savus, līdz ar to šī konferences ir starptautiska, jo tur atbrauks, ja nemaldos arī no Ēģiptes, ir cilvēki, kas brauks šo konferenci medicīnas zinātnē un aizstāvēs savus zinātniskos darbiņus. Te gan, te acim redzot, arī jāpiemina, ka pavisam nesen ir iznācis Rīgas Stradiņu universitātes studējošo pašpārvaldes jauns žurnāls. Zinātniskais žurnāls, jā. Zinātniskais žurnāls, un pirmajā numurā bija publicēti iepriekšējā starptautiskās konferences. Jā, vismaz darbi. Daži darbi. Darbi, tas jā. Nozīmē, ka piedalīšanās, protams, ir forši, bet publikācija, jebkura publikācija ir pēc būtības vēl foršāka. Tas ir vēl foršāk, tāpēc nu, tas ir vēl viens iemesls, kā es vienmēr saku šobrīd, kad ieraks CV nekad nav liekas, tāpēc tu nekad nezini, kad tev noderēs, un varbūt šī te publikācija varbūt tiešām var kādam publicēties, tomēr žurnālā tas nav tā. Tik vienkārši, kā varbūt sākumā liekas, kas tur uzrakstīt rakstu un aizsūtīt žurnāla redaktoriem, bet tas ir liels milzīgs process, un tie studenti, kas šobrīd ir šajā te zinātnisko, šī te Semper Antikus žurnālā, viņi nu, ir pierādījuši sevi savā tajā lauciņā zinātnē, un nu, pārnā gada konferencē ir bijuši labākiem. Tā mēs esam sākuši 2017. Gadu. Jā, 17. Gads. 17. Gads. Olga Jesuļaņica bija mums ciemos. Tas bija raidījums Talants tev līdzās. Izrādījās, ka Olga ir ļoti daudz talantu. Es ceru, ka tev pietiks laika visiem talantiem. Jā, un teiksim tā, mēs jau par tevi dzirdēsim. Un kā reiz noslēguma dziesmai laiks ir dziesma dot 5/2016, un, protams, mums kaut kā ļoti veiksmīgi tie dziesmu nosaukumi arī. Nu, šis dziesmas nosaukums ir nepārlaužams. Nu, tas ir studentam, kurš vēlas piedalīties starptautiskā zinātniskā konferencē, manuprāt, liels uzraksts, teiksim tā, pie gultas, nepārlaužams. Tieši tā, tieši tā. Ticēsim saviem sapņiem un būsim nepārlaužami. Paldies par klausīšanos, un tad nepārlaužams. Kaut uz brīdi pazust pazaudēties, baltā mierā pievērtācas noticēt, elbu aizturēt un dzirdēt uz šīs tā, kas nesmu viens, kaut uz brīdi spēku sevi ieraudzīt. Kaut uz brīdi aizmirsties, izcēst grūto, nosteigas atgūties. Atlaist ikdienu un rūpes, ļautām sniegā izbalē. Just, ka sāksies viss no jauna un būs miers. Viss, kas nomācis uz brīdi, atkāpsies. Kaut uz brīdi dienu apstāsies. Domas pierimsies, ziema atkāpsies. Kaut uz brīdi diena apstāsies, domas pierimsies.
ieņemsies, ziema atkāpsies. Pilna trolejbusa vidū, kad sabrukumā raud, jo tā viss ir par daudz saps, smacē un žņaud, saļš atmiņas līst, par vaigiem uz grīdas dziļas dusmas un spīt. Lai gribēt aiziet tev līdz Tu vajag spļaut, tu vajag zīst, tu vajag dedzināt un sodīt Būt naglai tajā gaidā, kura nāca tevi nomīt Kad tev uzsola kaut ko tādu, ka vēl nezināji nozīm Vajag uzvarēt to spēli, kas nebija pret tevi godīgi Padodies, tava aizsardzība satriek Tagad zini, kas stāv aiz tā dziļā skatien Vairs nav nekā, pazūd visa pilsē Bet tagad tu zini, kur spēku dabū stipri cilvēki Tās lietas lasas, kas pils mans gals Pazūd nebūtībā vienkārši tiek izskausts Mans vīzes nespējās to pret dzīvu gar Es šodien atkal piecēlos ar domu, es to varu Ir jauna diena, es jūtu spēku sevi Es esmu gatavs cīņai, nāc man pretī Man ir kāds, dēļ kā to darīt pareizi Es jau redzu to prieku, es to paveicu Kaut uz brīdi diena apstāsies Domas pierimsies Ziema atkāpsies Kaut uz brīdi diena apstāsies Domas pierimsies Ziema atkāpsies Kaut uz brīdi diena apstāsies Domas pierimsies Ziema atkāpsies Kaut uz brīdi diena apstāsies Domas pierimsies Ziema atkāpsies Vīš, kas raud no sakniem laukā Sēž, kas zem mani arvien augstāk Mērnē, nezēž, šīs sāpes man nav jaunas Mērnēs, es būs pēc nepārlaugams Domas pierimsies, ziema atkāpsies, ne, tu neesi viens.